Nu, čau, peoples! Karoči, šodien es jums parādīšu, kas ir trakākais kardio pasaulē. Ja jūs nezināt, tad tas ir squash. Tā ir squash raketa. Un šitās ir squash bumbiņas. Zilais stiprums vai mīkstums. Karoči, es nezinu, viņas iedalās pēc nu, pēc tā, kā viņas atlēs, laikam. Un močīsim uz vienu sporta centru. Es aizbraukšu pie savu čomā. Un močīsim uzspēlēt squash maču. Tā kā es jūs paņemšu līdzi. Un tie, kas nezin, kas tāds ir, jūs uzzināsiet. Un līdzi, protams, man viss vajadzīgais ir Buff Rider somiņā. Sporta somiņa. Viss ir līdzi. Viss, ko vajag, viss, kā vajag. Karoči, es nemaz īsti nezinu, ko jums te tagad teikt, tāpēc davai braucam. Nu, labi! Ei, cilvēki, es kaut ko nesaprotu, kurš man te mašīnu taisījās tīrīt? Kad man mašīna būs iztīrīt? Karoči, skatieties, kas man bagāžniekā notiek, viss sportam. Tenis rakets, tenis bumbiņas, vēl vien tenis raketa ar bumbiņām. Tad ir strojks jaka, ne strojks, bet driver jaka, basketbola bumba, squash raketa, viss kā pienākās. Un nenormāls bārdaks iekšā. Oh my Jesus Christ! Kad es saņemšos un nomazgāšu un iztīrīšu mašīnu? O tā, lūk, cilvēki, tā vajag pavadīt brīvdienas. Nevis sēdēt mājās divānā pirst. Bet izdariet kaut kādas aktivitātes. Nav obligāti jābūt super kačukam un jāpumpē bits un pupi. Var vienkārši būt aktīvs, vienkārši sportot, vienkārši, lai labi justos, lai būtu veselīgs. Un kā piemēram šodien, aiziešu tīri kardio uztaisīt, paspēlēt ar čom, satikties, paspēlēt skvošiņu. Un super brīvdienas, super dienas iesākums. Tā kā, davai, let's go! Jau vecais grib tikt manā video? Jau, nē, tas Kas nav? Tas maksā nav. Ej, varbūt grib nodot sveicienus kaut kādus tur kādam. Karoči, man jāuzfilmē, kā es uzfilmēšu labākais squash mašs pasaulē. Opasties, kā Džeki Moči. O, te pa nopietno, nav nekāds bērns. Bērns spēles, lupats. Tā, rekur, šitais kubiks mums. Jā, reka tālāk, kur tur vēl bija? Ok. Nu, vai jūs esat gatavi redzēt paraugu squash paraugu demonstrējumu? Reka, šitais Džeksons parādīs paraugu demonstrējumu. Labākais squash spēlētājs pasaulē. Kurš princips tāds, ka viens kubiks, kurā vienreiz viņš uzsit pret sienu būvu, un pēc tam otrreiz es atsitu. Mēs te divotā lēkājam par šo kubiku un mēģinām, kamēr kāds neatsitīs. Kā tad tie punkti skatījās? Man liekas, līdz kaut kādiem 10 punktiem tur bija. Man liekas, tu vienam uz augu. Tūlīt, karoči, jūs redzēsiet, kas notiks. We'll be right back.
Nu ko tādu mums tā spēlēšana sanāca? Ja godīgi šoreiz nebija tā, ka baigais nenormālais kardio sanāca, bet vairāk bija tāds catching up ar čomaku, jo mēs nebijām, es nezinu, ar mēnešiem tikušies, un mēs tādi labi čomi esam. Un tā kā vairāk sanāca tāda papļāpāšana, bet gan kardio, gan papļāpāšana, bet bija tīri okei. Okay. Bet man jau, protams, ka nepietiek ar pusotras stundas kardio, man ir vēl jāatnāk stundu pusotra dzelži jāpacilā. Tā kā rekur, jūs varat redzēt, kur es atbraucu. Es esmu atbraucis uz savu džimbo, aiziešu bišķi pupi pleci un tricīši man šodien jāaptrenē. Un iebraucu veicī, nopirkt banānus. Jāuzēt banāns un tāds auspārslu cepums. Outu cepumu, karoči, auspārslu cepumu. Tīra enerģija. Es nezinu, kā jūs, bet es nevaru patrenēties ar tukšu vēderu. Es vienkārši nevaru. Man viss, pa ko es domāju, tas ir, kā man gribas ēst. Un tāpēc tīri, lai enerģija būtu, apēdīšu banānu, apēdīšu pāris auspārslu cepumiņus un močīsim patrenēties. Cik viņi ir garšīgi, ar kaut kādiem riekstiem iekšā, arī tiek labs. Es teicu, vai man sanāks kaut ko papilmēt iekšā, jo te izskatās nenormāli daudz mašīnas, vienkārši nenormāli. Bet sveidienās ir tā, ka te ir arī kinīts iekšā. Iespējams, ka liela daļa no šitiem ir visi ir kinīšos. Bet nu redzēs, ja sanāks uzfilmēt, tad izbaudiet treniņu vidīku. Ja nesanāks, tad paldies, ka nosatījāties. Saspiežam laiciņus, neaizmirstam pa laiciņiem, piesakojam visiem linkiem, kas apakšā salikt ir, un davai tiekās nākošreiz, davai. Oh yeah. Nu ko, tomēr sanāca šo to uzfilmēt zālē, un nebija tik traki, cilvēki bija, bet nebija tik daudz, un nu, es sāku ar bench press, ja. Un, bet to es īsti nefilmēju, jo tur nebija kur normāli kameru atstutēt, bet te es foršu tā noliku, foršu leņķītes sanāca, un ar vadiem taisīju no augšas un no apakšas. Es neatceros, pa cik sēdiem, es man liekas, es nezinu, 3 vai 4 seti, laikam, sanāca, un Džeks tur bišķi patraucēja man production, bet jā, tie ir normāli sanāca. Un ko es vēl izdarīju, es baigi sen nebija skull crushers taisījis, tas ir tricepsiem, karoči ar štangu, ar to saliekto štangu un guļus aiz galvas cilāt. Baigi forši tricīši, un es viņu tā kā super set taisīju aiz galvas un pēc tam pie krūtīm rītīgs tricīšu pumps. Un vēl pleciem, plecus, aizmuguras plecus es taisīju ar vadiem, kurus es arī nebija 100 gadus taisījis. Es parasti ar hantelēm mēģinu visu taisīt, bet baigi feins sajūtās, tā kā varat izmēģināt, ja neesat taisījuši ar vadiem. Un kas vēl, ko es vēl tur tādu darīju? Plecus, pupus pataisīju. Un vēl arī atspiedos, jā, man patīk, teiksim, pupu dienā taisīt atspiešanos un tādas explosive push-ups taisīt ar palēcienu. Jo man patīk ne tikai pa zāles staigāt, bet arī visus šitos te street workout treniņus taisīt, gan push-ups, gan pull-ups un tā tālāk. Tā kā tos vienmēr ieliek. Tāpat tās kā muguras dienās vienmēr sāk ar pievilkšanos, tāpat tās arī, teiksim, pupu dienā atspiežos un plecu dienā arī uz rokām pastāvķīt un mēģina atspiesties uz rokām. Un tā visā, mēģina samiksēt, man patīk samiksēt ne tikai zāle ar hantelēm un ar štangām, bet tās tādu foršu miksiņu kopā uztaisīt. Un jā, un vēl pleci, jā, pupu pleci, tricīši šodien aizgāja tītā neko. Tā kā, nu ko, es nezinu, vairāk ko jums te pastāstīt, tā kā pietiks muldēt un izbaudiet pārējo treniņu, davai pīsiņš.